Un no šodien stājušie spēkā likuma grozījumi, kas dzērājiem konfiscētos auto ļauj nodot Ukrainas aizstāvjiem. Lai pārliecinātos, kāds ir šis pieejamais autoparks, nodrošināja valsts aģentūrā šodien ieradās Twitter konvoja aktīvisti. Katru piekdienu Twitter konvoja sastāvā uz Ukrainu dodas ziedotās un par ziedoto naudu pirktās automašīnas. Tagad šiem auto pievienosies tie, kuru īpašnieki savu spēkratu zaudējuši, jo pieķerti braucam vismaz 1,5 promiles reibumā. Pat labā aģentūras rīcībā ir 666 auto un 30% no tiem ir dzēroja šoferiem konfiscēties pēkrati. Atbraucām apstīties, kas tas reāli dzīvē ir. Un patiesībā es esmu nedaudz pārsteigts, cik labas mašīnas varbūt pretēji kaut kādiem mītiem, ka dzērāja šoferi brauc ar veciem hlamiem, tas nebūtu izrādās tā nav brauc ar normālām mašīnām ikdienā, kuras ir labā diezgan stāvoklī. Un to mēs arī atbraucām saprast, jā, ko no tā visa var Ukrainā, kas var noderēt. Ukrainai vajag jebkuru mašīnu, kura brauc, tāpēc, ka transports ir liela problēma visos posmos. Protams, tur frontes pirmajās līnijās ir džipi un busiņi kalpo tur, bet ir jau virkne citu funkciju un vajadzību, kas arī ir jānodrošina gan mediķiem, gan apgāde, sagāde, rotācija šo te karavīru. Un tur dar jebkurš transporta līdzeklis, kurš brauc. Jā. Dzērāja šoferu auto ir arī cietuši avārijās, un ja mašīna būs iespējams salabot, to darīs par ziedotāju līdzekļiem. Reinis Pozņaks pieļauj, ka Twitter konvojs ar šiem auto tiks papildināts tuvāko nedēļu laikā.